Lakloto 5 no 35 izlozes pirmais skaitlis 31, otrais izlozētājs 7, trešais skaitlis šovakar ir 34, ceturtais izlozētājs 30 un piektais skaitlis 2. Šīs dienas Lakloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi – 2, 7, 30, 31 un 34. Labas ziņas izplatās ātri un visticamāk jūs jau zinat, ka pagājušās trešdienas papildspēlē Džokers tika laimēti 6000 eiro. Iespējams, nākamās izlozes laikā jums ziņošu par to, ka kāds ir laimējis papildspēlēs Džokers lielāko iespējamo laimestu 150000 eiro. Papildspēles Džokers, pirmais cipars 8, otrais 6, trešais 7, ceturtais 5, piektais 1 un sastais, kas ir arī uzkrājuma plus papildskaitlis, 9. Papildspēlē Džokers šovakar laimējuši kupona numura cipari 8, 6, 7, 5, 5, 9. Bet, ja paveiksies papildspēlē Džokers 7, jūs varat laimēt 5 reizi lielāku laimestu 750000 eiro. Sākam izlozi! Papildspēles Džokers 7, pirmais cipars 2, otrais 6, trešais 5, ceturtais 8, piektais 4, sastais 3 un septītais 0. Un papildspēlē Džokers 7 laimējuši kupona numura cipari 2, 6, 5, 8, 4, 3, 0. Bet tagad gan noskaidrosim, kā tad veicies tepat Latvijā mūsu loterija dalībniekiem. Jūs uzmanībā izlozes rezultāti. Un Lakloto uzkrājumi nākamajai izlozē. Un vēl viena laimīga satikšanās gaidāma Džokera laimesrata papildspēlē. Tūdaļ pat noskaidrošu, kurš no šīs papildspēles dalībniekiem laimēs no 300 līdz pat 10000 eiro. Lai piedalītos nākamās sestdienas izlozē, kas būs jau decembrī, jums ir jāiesūta biļešu komplekts, kas sastāv no divām nelaimējušām Moment Loterijas karnevāls biļetēm un skaitļu izložu kvītīm pēc jūsu izvēles, vai tas būtu Lakloto 5 no 35, Keno, Vikingloto vai Euro Jackpot. Ar atzīmi par dalību papildspēlē Džokers. Kopējā kvītsvērtība ar Džokeri nemazāka kā 3 eiro. Šajā izlozē mums ir iesūtīts 1121 biļešu komplekts. Un tas viens vienīgais būs tas īstais, kuram griezīšu ratu. Un tā ir Raisa Krūtaine no Skrundas novada. Un ir tas brīdis klāt, kad laimests patiešām tūdaļ pat nonāks pie sava īpašnieka. Un Raisa Krūtaine no Skrundas novada šovakar laimē 2500 eiro. No sirds apsveicu! Tas šovakar arī viss. Sveicu visus, kuri šovakar tika pie kāda laimesta un atgādinu, ka nākamā tikšanās jau trešdien. Jaukas brīvdienas! Atā!